Pasaules čempionāts hokejā nav iedomājams bez fanu balsīm. Jau braucot uz arēnu sabiedriskajā transportā, gan šveicis, gan latviešu fanu konkrētajā situācijā apmainījās ar dažādām dziesmām un fanu saukļiem. Un kas ir interesanti arī pašā arēnā, nav tā, ka visu fanu bari dzied reizē. Attiecīgi ir brīži, kad šveicis fani uzņemas lielo iniciatīvu un visa arēna skan tikai ar viņu dziesmu. Un tāpat laikā ir brīži, kad Latvija skan līdz pat Bratislavas otram galam. Es teiktu, ka šāds čempionāts ir labs iesildīšanās veids nākamajiem dziesmu svētkiem, dziedāt patīk visiem un nav brīži, kad arēnā būtu klusums.